Labdien, godātie mediju pārstāvji. Man bija prieks šodien satikt Eiropas parlamenta priekšsēdētāju Robertu Mecelu, kura ir ieradusies šodien Latvijā, Rīgā, un ar šo arī uzsāk savu parlamenta vēlēšanu kampaņas ciklu, un ar tūri tātad Latvijā un Rīgā, un īpaši Baltijā, viņi arī atklāja šo parlamenta vizīšu savu skaitu. Un ļoti svarīgi, ka tieši Rīgā sākās šī Eiroparlamenta kampaņa, jo ļoti svarīgi, ka mūsu cilvēki arī redz un dzird un saprot, ka tajā brīdī, kad šobrīd Latvijā ir vēsturiski augstākais uzticības rādītājs Eiropas Savienībai un mūsu iedzīvotāji pozitīvi novērtē mūsu dalību Eiropas Savienībā, ka mēs arī saprotam, ka Latvija ir Eiropa, mēs esam Eiropa un mūsu vēlētāji lem par Eiropas un Latvijas nākotni. Balsojot Eiroparlamenta vēlēšanās, tās ir tieši tādas pašas vēlēšanas, kāds ir Saeimas, pašvaldību vēlēšanas, jo tie cilvēki, ko mēs ievēlam Eiropas parlamentā, ir vēlāk tie cilvēki, kas lemj arī par sankcijām pret Krieviju, par atbalstu Ukrainai. Tie ir cilvēki, kas lemj arī par Latvijas nākotni. Un iespēja piedalīties brīvās vēlēšanās ir demokrātijas stūrakmens. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs arī skaidrojam, kādas ir iespējas, un man ir prieks, ka arī pēc grozījumiem likumā šobrīd vēlēšanās varēs piedalīties no jebkuras Latvijas vietas. Tas arī palielinās tātad iespēju mūsu iedzīvotājiem tikt jebkurā vietā pie vēlēšana urnas un nodot arī savu balsi Eiroparlamenta vēlēšanā. Vakar es tikos ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zeļenski, un Ukraina cīnās ar ieročiem rokās par savu brīvību un demokrātisko izvēli, pašiem noteikt savu nākotni. Viņi vēlas būt kopā ar mums, ar mūsu vērtībām, un mūsu pienākums ir viņus šajā ceļā atbalstīt. Ar parlamentu priekšsēdētāju mēs arī pārunājām, cik svarīgi ir vienoties par Eiropas Savienības finansiālo atbalstu sniegšanu 50 miljardu eiro apmērā, un cik svarīgi ir turpināt, tātad uzsākt to procesu par iestāšanās sarunām Eiropas Savienībā ar Ukrainu. Mēs nevaram kavēties ar šiem soļiem, mums ir jāturpina mūsu uzsāktie darbi, un tāpat mēs arī pārunājam citus dienas kārtībā esošos jautājumus, bet pats svarīgākais, ka Eiropas Savienība ir vienota arī kopā ar mums, saprotot Baltijas valstu izaicinājumu, dzīvojot blakus tādiem kaimiņiem kā Krievija un Baltkrievija. Paldies! Paldies, un lūdzu Eiropas parlamenta prezidents paziņojums. Thank you very much. Good morning, dear Prime Minister, dear Evika. With the Prime Minister, as she has just said, we have discussed and focused on many topics. I'm very happy to be in Riga as the first stop of the Get Out the Vote campaign as we prepare for the elections to the European Parliament that will take place here on the 8th of June. These elections matter because they will set out the direction of Europe for the coming 5 years, because it is the elected representatives that shape the policies and adopt legislation that affect us all, from digital to health, to migration, to climate, to security. Saturday, the 8th of June, is the chance for every Latvian to have a say on who represents you in Brussels. Every vote matters. You have the power to decide the direction of our union and what kind of Europe you want to see. So my appeal to you would be to not let someone else choose for you. In fact, later today I will discuss these topics with young Latvians at a town hall event organised by the Latvian Institute of International Affairs. Well, I would be very clear as I call to all Latvians to defend democracy by taking part. We spoke also with the Prime Minister at length about the upcoming special European Council, of course, on Ukraine. First of all, Europe must not waver in its support, be it financial, be it political, be it military. In this sense, Latvia has truly been exemplary as one of the biggest contributors of bilateral aid in the EU in relation to GDP, much of it in military aid. Your support to Ukraine and Ukrainians, your personal support, Prime Minister, has and continues to be remarkable. Thank you very much for your
leadership, as we also saw with the historic visit of President Zelensky here yesterday. Ukraine is not only fighting for its territory, but as an EU candidate country, also for our European values and our European security. We must continue to show unity and solidarity in defending Ukraine. The 12th sanctions package will further weaken Russia's war machine, but we must make sure that we are also able to prevent circumventions of our sanctions by closing any loopholes. So at the Special European Council in 3 weeks' time, it will be essential that an agreement is found on the continuation of EU financial support to Ukraine. With the Ukraine facility, we invest in Ukraine's recovery, in its reconstruction, and in its modernization. We also need to make sure that we keep up the momentum from the historic decision in December to start membership negotiations. And here, once again, I thank Latvia for its leadership. Thank you. Paldies, un tagad ir laiks diviem jautājumiem. Pirmais jautājumu uzdod Krišs Kārs no LTV ziņdienas, lūdzu. Labdien, Krišs Kārs no Latvijas televīzijas. Jautājums primāri noteikti Metsolas kundzei par šo vēlēšanu aktivitāti. Tieši Latvijā mums pagājušajās Eiropas parlamenta vēlēšanās piedalījās tikai 3. daļa vēlētāju, un arī rādītāji Nacionālā parlamenta vēlēšanās tieši aktivitātes ziņā nebija sevišķi iepriecinoši. Un kopumā jāsaka laikam, ka liela daļa Latvijas sabiedrības šobrīd vispār jūtas atsvešināti no politikas kopumā. Pirmkārt, kas varbūt šo atsvešinātību jūsuprāt rada? Vai tie ir mūsdienu mediju iespējas, viltus ziņas un tam līdzīgi? Un kādā veidā politiķiem piekļūt arī tiem, kas varbūt nejūtas sadzirdēti un, lai šo aktivitāti, piemēram, nākamajās Eiropas parlamenta vēlēšanās jau šajā vasarā palielinātu? So, thank you very much for this question. You are right in pointing out that in 2019, the last election, Latvia had one of the lowest turnouts in the European Union, in a year where actually we saw record turnout in other countries. As soon as I was elected president 2 years ago, I said in my first speech that I want to burst through the Brussels and Strasbourg bubble and speak to citizens on the ground. Young people, disenchanted voters, people who do not feel that they are represented by their politicians, people who think that the European Parliament or European institutions in general are too far away. My appeal, and this is why I am on the ground, I am here, and I will be in every member state, is to not to give in to easy cynicism. I think the mistake we made in the past that we did not talk to our voters enough. We were not honest enough, where we said we could have done better, where we said we can improve. But now we have 5 years to look back on. We have found unprecedented strength and unity with regards to the Russian invasion of Ukraine, unprecedented amount of sanctions with regards to packages adopted by all member states against Russia. We have overcome an extremely difficult pandemic, which threatened everything in our union. And that was all thanks to the European Union. If we look at other subjects, migration, citizens look to the European Union. If we look at Latvia in particular and the risk that could happen any moment, as we have seen in the past, with the instrumentalization of migrants in neighboring countries such as Belarus, as we are seeing between the Finnish and Russian border, for example. This is all something that has to be dealt with at a European level. So my appeal to whoever is watching us, whoever will be able to look at the candidates over the next 5 months, is to not let someone else choose for you, because the next 5 years will be crucial and you can really choose the direction that the European Union will take. Not to give in to easy disinformation tactics, not to let those who want to destroy Europe take a seat, but rather those who want to build Europe, to make it stronger, to make it better for every single Latvian citizen to be able to be represented in the directly elected institution. So I am optimistic. I will work. I know without a doubt that the Prime Minister and I share this goal, and we will work extremely hard and do our best. Jā, es tikai varu pievienoties Metsolas kundzei, ka jāatzīst ir savas kļūdas, un 19. gadā patiešām
vēlētāju daudzums Eiropas Savienības vēlēšanās tieši Latvijā bija zemākais salīdzinot ar citām Eiropas Savienības valstīm, tad es domāju, tā situācija šobrīd ir arī mums, no mūsu skatu punktu, no Latvijas skatu punktu attiecībā pret Eiropu uzlabojusies. Jo, manuprāt, šajā cīņā, kurā cīnās Ukraina un kurā cīnās arī Latvija, mēs esam varējuši ieraudzīt, ka mēs tiekam sadzirdēti, mēs kā Latvija, mēs kā Baltijas valsts Eiropā esam tie, kas varēja aiznest ziņu, ko nozīmē dzīvot blakus kaimiņam Krievijai un arī Lukašenko režīmam. Brīdī, kad mēs saņēmām tādus imigrācijas diezgan nopietnus draudus no Lukašenko režīma, man jāsaka arī Eiropā arī mūs saprot, sadzird, un manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, ka mūsu tauta, mūsu cilvēki kopā, arī jaunie cilvēki saprot, ka tikai kopā Eiropas Savienībā mēs varam būt stiprāki pret šādiem kaimiņiem, kuros nav demokrātisks režīms, un ir ļoti svarīgi, lai tāpēc Eiropā būtu politiķi, kas saprot, ka Latvijai, Baltijai, Eiropai kopumā ir ļoti svarīgi palikt vienotai, spēt pieņemt lēmumus, parādīt, ka Eiropa nav lēna. Nē, Eiropā, jā, paiet ilgāks laiks, kamēr mēs 27 dalību valstu vidū spējam novienoties, bet arī decembrī, neskatoties uz to, ka bija sajūta, ka mums varētu nebūt vienošanās par iestāšanās sarunu ar Ukrainu uzsākšanu, mēs šo vienošanos panācām. Un tas jau ir cits spēks, kad startē nevis viena Latvija, bet startē visa Eiropas Savienība. Paldies, un otrs šajā reizē, diemžēl pēdējais jautājums Gatim Suhoveckim no TV3 ziņām, lūdzu. Labdien, Gatis Suhoveckis, TV3 ziņas. Jautājums abām amatpersonām. Ņemot vērā, ka tuvojas Eiropadome, vai ir izdevies tikt skaidrībā, kā pārvarēt Ungārijas veto, lai Eiropas Savienības finansējumu varētu turpināt piešķirt Ukrainai? Paldies. Es varbūt sākšu, ņemot vērā, ka arī iepriekšējā Eiropadomē pat līdz pašām, jau Eiropadomes sākumām līdz galam nebija skaidrs, vai būs 27 dalībvalstu vienošanās. Tomēr gaitiņos, politiskajās aprindās mēs turpinājām diskutēt, meklēt risinājumus, lai mums būtu kopīgs lēmums Eiropas Savienības līmenī. Es varu teikt, ka arī šobrīd darbs notiek, un mēs darīsim visu, lai mums būtu atbalsts finansējumam Ukrainai. Un ir ļoti svarīgi arī, ka šis lēmums tomēr ir pieņemts visām 27 dalībvalstīm kopā, jo tikpat svarīgi, kā mums ir iekļaut, lai Ukraina tiešām pilntiesīgi varētu darboties Eiropā, mums ir svarīgi arī nepazaudēt Ungāriju, jo mēs runājam par vienu dalībvalstu šobrīd. Mums ir svarīgi, lai arī šajā valstī valdītu demokrātija un lai mēs visi kopīgi būtu lēmumu pieņēmēji stiprākai Eiropai. Yeah, I can continue from where the Prime Minister left off. We have overcome what seemed impossible over the past 2 years. If somebody had asked me 2 years ago whether we would be here today, I would not be able to say or answer in the affirmative. But look where we are. We have found that unity between all member states at each step of the way, and I remain hopeful, if not optimistic. Actually, I would say I am optimistic, that we will manage to find an agreement on the 1st of February. We will also, and this year I present the European Parliament's position, that we will insist that this is a decision that is taken by all 27 member states, and that financial and so necessary aid to Ukraine, which will be accompanied by a real look at the EU's long-term budget, which is currently stretched to its limit, where we need to have the resources, especially as we enter a very crucial few months to match our ambitions. So when we drive forward our cooperation on defence, when we work together for energy policy, on strategic autonomy, we need to also talk about paying back our debt from Next Generation EU, and therefore we will push for a sustainable compromise for the Union's long-term financing. Here we present ourselves as the European Parliament, which is necessary so that we do not have to cut into flagship programmes such as Horizon Europe and Erasmus. Paldies, ar šo preses konferenci noslēdzam. Lielas paldies par dalību un tiekamies jau nākamajos mediju pasākumos. Paldies!